Re, viss ēters ir te! Sešas sievietes apsūdzējušas kādu imunologu seksuālā izmantošanā. Viņas apgalvo, ka ārsts veicis ginekoloģiskas manipulācijas, kaut arī šādas apskatas neatbilst viņa speciālitātei. Turklāt šo sieviešu aprakstītās manipulācijas ginekologa neveic. Lietu ir izmeklējusi gan policija, gan veselības inspekcija un to, ka ginekoloģiskas manipulācijas veiktas, ārsts atzinis, taču noliedzis, ka izdarījis pārkāpumu. Pēc vairāku gadu izmeklēšanas krimināllieta izbeigta, bet ārsts turpina praktizēt. Un plašāk kolēģi Zandrozola Baloda. Latvijas radio žurnālisti Justīna Savicka, kura sadarbībā ar pētnieciskās žurnālistikas centru Rebaltika pētīja notikušo, stāsta. Cietušās sievietes viena par otru uzzināja no interneta fórumu, kurā pacienti mēdz apspriest atsauksmes par ārstiem. Pacientes stāsta, ka imunologs ar aizbildinājumu par medicīniskiem iemesliem veicis ginekoloģiskas pārbaudes. Sākotnēji sievietēm bijis grūti aptvert, kas ar viņām notiek, tikai pēc vizītes sapratušas, ka jūtušās seksuāli izmantotas. Tas ārsts ir imunologs, viņam nav certifikāta, kas viņam ļautu veikt ginekoloģiskas pārbaudes vai kaut kādas analīzes, ko viņš veica, un viņš ir atzinis, ka viņš to darīja gan veselības inspekcijai, gan valsts policijai, bet viņš to vardarbības faktu nav atzinis, un tas nav arī pierādīts no policijas puses. Policija lietu izmeklēja vairākus gadus, to izbeidza nepierādot, ka sievietes bija bezpalīdzības stāvoklī, ko tobrīd uzskatīja par būtisku aspektu, lai notikušo atzītu par noziegumu. Izkļūt ārā no veco laika ginekoloģiskā krēsla tajā brīdī, kad ir pret manu gribu, manā ķermenī ir sveši cilvēki roka, manuprāt, ir tiešām neiespējami. Es tiešām fiziski vairs neko nevaru izdarīt, lai izkļūtu no situācijas. Cietušās žurnālistiem stāsta, ka notikušais atstājas sekas. Man ir paranojas, man ir ļoti liela neuzticība ārstiem. Es eju visur saviem bērniem līdz. Man ir baila palikt ar ārsta divatā. Lai gan to, ka ārsts veicis neatļautas darbības un savai kvalifikācijai neatbilstošas izmeklējumus atzina gan ārstu biedrība, gan veselības inspekcija, tas nekļūv par iemeslu, lai ārstam nepagarinātu certifikātu. Kaut gan ārstu biedrība bija norādījusi, ka līdz atbildes saņemšanai no prokuratūras konkrētajiem ārstam nevajadzētu strādāt tiešā kontaktā ar pacientiem. Tikai par ētikas normu pārkāpumu certifikācijas padome neanulē certifikātu. Policija un prokuratūra uzskata, ka izmeklēšanas darbs veikts kvalitatīvi, taču precīzāk neanalizēja, kāpēc konkrētā lieta izbeigta, vien to, ka neesot lietas sastāva. Es vispār saskāros ar tādu milzīgu nevēlēšanos runāt no institūciju puses, no valsts policijas, no veselības inspekcijas, no prokuratūras. Skaidrs, ka tā lieta ir ļoti sensitīva. Skaidrs, ka vaina nav pierādīta, nav iegūti pierādījumi, kas apstiprina vainu noziedzīgu nodarījumu izdarīšanā. Skaidrs. Bet jautājums ir par to, kā institūcijas var nespēt vai nevēlēties skaidrot savu darbu vai vērtēt savu darbu. Raidierakstos minētais imunologs krimināllietu nosaucis par provokāciju, bet iemeslus, kāpēc veica ginekoloģiskas manipulācijas, neskaidroja. Pilnu raidierakstu sēriju ar nosaukumu vajadzēs noģērbties var noklausīties sabiedrisko mediju portālā LSM. Zandozo Baloda, Andris Sarma, Latvijas televīzija.